Sveiki! Čau, čau! Pagaidām neviens mums neskatās. Nu, pagaidīsim višķiņ. Kamēr pievienojās, jo man liekas, ka šī tēma, kas attiecās uz dāvanām, uz brīnišķīgām Ziemassvētku dāvanām, es domāju, ka visiem ir aktuāli, lai kā arī tas nebūtu. Tomēr Ziemassvētku tuvojas, neskatoties ne uz ko, kas notiek pasaulē, kas notiek mums apkārt. Nu, Ziemassvētki ir Ziemassvētki, viņi tuvojas. Jā, un Ziemassvētki un vispār gada beigas ir tas laiks, kad cilvēki viens otram novēl pašu dārgāko, kas viņiem ir. Priekš viņiem, jā. Nu, noteikti katrs novēl to, kas arī priekš viņiem ir pats svarīgākais. Un viens no tādiem novēlējumiem ir laba veselība. Jā. Jā. Un kopā ar tiem veselības novēlējumiem, labas veselības novēlējumiem, mēs bieži vien sadāvinam cilvēkam, bērniem tik ļoti veselību graujošas lietas, ka nu, tas kaut kā neiet kopā. Tāda dubultā morāla. Diemžēl dažkārt tā ir, jā. Un tad bērni, kuriem jau tā ir problēmas dažādas, jā, arī ar alerģijām un visādām tur gremošanas problēmām un lieko svāru, jā, un tad viņi sēdās tās neskandien sadabūtās veselu kravu ar tām visām paciņām, ar tiem saldumiem, ar tiem cukuriem. Un tad par ko ir stāsts, ja? Tad mūsu šodienas tāds laivā, tāds aicinājums vai mērķis vispār, kāpēc mēs izgājām šodien laivā, ir tas, ka nu, paskatīties tomēr ir iespējams izvēlēties tādas dāvanas, kas iepriecina cilvēku, bet viņas ir veselīgas. Jūs saprotat, ir veselīgas alternatīvas. Mums parasti liekas, ja, ka nu, konfekti nevar aizstāt nekas. Ja bērnam gribās to konfekti, ja, viņš par viņu priecājās, tad viņa ir arī jāiedod, jo galu galā tu tad nebūsi labais, tu būsi sliktais. Bet mūsu rīcībā nu, ir, teiksim, suplementologu rīcībā ir daudzas tādas lietas, vielas, kas ir tiešā veidā uzlabo veselību un ir arī garšīgas. Un bērni un pieaugušie un seniori par viņām noteikti priecāsies, jo priecā, manuprāt, dāvanas tāds mērķis ir nu, iepriecināt to saņēmēju pareizi. Mēs arī nevaram vienkārši uzdāvināt kaut ko, kas ir it kā veselīgs, bet nu, cilvēks paņems un domās, nu, tiešām varēja nenākt. Jā, diemžēl visbiežāk tā ar dāvanām ir, jā, jo ir arī samērā grūti domāt. Kādreiz ir arī tā, ka, nu, teiksim, varbūt tās arī tu vari izdomāt, ko cilvēkam vajag. Varbūt arī tas cenas apjoms ir diezgan liels, jā. Un tad bieži vien ir šīs dāvanas, kuras iegulst kaut kur, jā. Mīskastē. Labi vai plauktā, jā, kas nenodara, jā. Varbūt tas priekšmets nav pats par sevi slikts, bet cilvēkam viņš arī neko īsti nedod, viņš neko viņam nepalīdz, jā. Un tāpēc arī man liekas, ka tas labākais, ko mēs šobrīd varam izdarīt, uzdāvināt tās dāvanas, kuras patiešām ir vērtīgas, veselīgas, kas cilvēkam nodara no jebkurā situācijā. Tas Jā. varbūt nav atraktīvas ļoti, bet vērtīgas ļoti gan. Tās gan jāsaka. Jā, viņas ir vērtīgas. Un arī mēs stāstīsim par tām dāvanām, ko mēs dāvināsim, ko mēs gribētu pašas saņemt. Nu, Jā, priecātos. protams. Un ko mēs labprāt ar prieku un ar mīlestību dāvinam saviem tuvajiem. Jā. Nu, ko, varbūt uzrakstiet, kā mūs dzird, kā mūs redz, mēs nemaz nepajautājām. Ineta raksta, ka divi ļoti labi izskatās, tā turēt. Paldies, Ineta. Paldies, Ineta. Jā, Indriņ, čau. Nu, es domāju, visi, kas gribēja pievienoties, tie ir pievienojušies, un mēs varētu sākt. Es sākšu ar dāvanām bērniem, tāpēc, kad es jau, nu, teiksim, vienu porciju jau savu Ziemassvētku dāvanu esmu jau uzdāvinājusi. Man ir maz meitiņa, man ir divas maz meitiņas, viena ir 8 gadi un otrai ir 1,5 gadiņš. Un abām divām es nesen aizvedu jau priekš Ziemassvētku dāvanu, jo es nezinu, vai es būšu Latvijā uz Ziemassvētkiem. Es aizvedu katrai šādu te komplektiņu. Es izstāstīšu, kas tas tāds ir. Tātad,
papaja, omega un džumijs. Ja? Nu, kas tie tādi pa produktiem mums ir? Tā, es atradīšu to savu. Un saprotiet, ja tu izdāvini bērnam vitamīnu, kurš ir negaršīgs, un kurš nav, kuru nevar nekādā veidā viņš par viņu papriecāties, tam arī nav nekāds jēgs, bet šie tie produkti, ko mazuļi novērtē reāli. Un es viņai teicu, ka es viņai atvedu končiņas. Un tā konči, konči, Es domāju, nu tagad labi, ar papāju un džumijs, es zinu, ka viss ir kārtībā, ja, tā tad džumijs mums ir vitamīnu un minerālu vielu kompleks, ja, kurš, tā tad to es atradīšu, kur tas man ir rakstīts, tā. Džumijs, tie ir vitamīnu un minerālu vielu kompleksi pēc jaunākajām tehnoloģijām. Tātad absolūti inovatīvas tehnoloģijas un zinātnieki ir izdomājuši, kā visbioloģiski pieejamākajā veidā bērnam iedot to, ko augošam organismam vajag. Tātad vitamīnus un minerālu vielus. Tur ir vitamīns A, D, 3, E, B, 6, folijas, KB, 12, holīns, pantotens, KB, jods, selēns. Ja? Tātad tas ir viss vajadzīgs cilvēka normālajai augšanai, maza bērna augšanai, tātad zobu stāvokli uzlabo, tātad mati, nāgi, centrālā nervu sistēma, endokrīnā sistēma, ja, tātad nodrošina arī normālu svaru mazajam, ja, jo bieži vien arī bērni mums šobrīd ir aptaukojušies, ja, un Melisai ļoti viņš garšo, arī Florai garšo, jo viņas ir tādas pastiliņas iekšā, es tā varbūt vaļā netaisīšu, es vienkārši parādīšu, ir tādas pastiliņas, kuras šeit vienkārši atplēšam mēs vaļā, un tur ir tāda apaļa želē veida, tāda kā konfekti. Kā končiņa, kā lācītes, jā, kā visi tie lācīši, kuri ir veiklā un kuri patiesībā ir tik ārkārtīgi kaitīgi bērniem, jo viņi satur tik daudz. Organismam kaitīgas vielas arī tādas, kas tiešām iedarbojās uz mazajiem darbību, padara viņus hiperaktīvus un var visiešākajā nozīmē tikai un vienīgi bojā organismu. Tieši tā, un cukurs izraisa atkarību, viņš praktiski izraisa diabētu, jo šobrīd jau bērniem no diabētes reģistrēts jau 3-4 gadu vecumā, ja, tas ir briesmīgi, cik daudz, un tie slēptie cukuri ir visur, viņi ir visur. Gan pārslās, gan brokastu pārslās, gan dažādos batoniņos, gan maizē, nu, visur, visādās mērcēs un tā tālāk, tā kā šeit mums ir tas veselīgais nutriens, kurš var aizstāt un kurš būs arī iepriecinošs tam mazajiem, jo viņš būs īstenībā par viņu, par šādām končiņām ļoti priecīgs. Jā. Un vecāki arī ļoti priecīgi. Jā, un vai cits dzīvē nebūtu, ja te bērni patiešām ir priecīgi, jo viņiem tā biorezonance ir tāda, ka viņi strādā tā, lai viņš jūt to, kas ir labs. Un tieši tu pateici tos pareizos vārdus, vecāki arī būs priecīgi, jo man liekas, vecāku Ziemassvētkiem ir stresā no tā saldumu daudz, un tie vecāki, kuri ir gudrāki, ko parasti viņu bērni saņem, un pat ir vecāki, kur speciāli lūdzu nedāvināt neko saldu. Jā, nekādas konfektes, jā, jo viņam uzdāvināts ir, un kā tu viņam ņemsi no cilvēkam ar to dāvanu, ja viņam jau ir uzdāvināta. Nu, lūk, un cena mums ir 10,91, jā, ļoti labā biedru cena, tā kā super. Multivitamīnu un minerālu kompleks, ja? Smadzeņu darbību arī uzlabo visu šie nutrienti, tur var vienkārši palasīt katrs pats, vienkārši ļoti fantastisks sastāvs. Otra paciņa ar končiņām mums saucās omega 3 bērnu ar apelsīnu garšu. Tas bija interesanti. Es zinu, ka Flora man ēda un ēda joprojām 8 gadu vecumā omegu. Vienkārši omegas kapsulu, jā, mūsu parasto viņai dod, un viņai tas liekas nereāli garšīgi. Viņa izsūkā, viņa izšķļoja ārā to apelsīnu, jā. Bet šeit mums arī, rekādas ir mazas končiņas, skaistas, garšīgas, un pa vienai. Kā viņa man apēda vienu, es domāju, nu zin kā, tomēr tā omegas garša tur ir. Ja, nu viņa ir gan tāda ļoti maiga un tīra tā omega bērnam, bet viņa prāt ēda un viņa prasīja vēl, viņa man apēda tajā dienā 3 gabalās končiņas, tikusi cilvēks pie končiņām, bet interesanti, ka parastās konfektes viņa nemaz tik ļoti tā nēd.
Nu, viņa tārpi nav. Nu, varbūt tārpi nav, varbūt tāpēc, kad ir labas končiņas, tad negribās sliktās končiņas. Nu, ko tad omega dara organismam bērnu? Nu, tas ir vispār neaizstājams. Ja tad mazina hiperaktivitāti, veicina bērna attīstību, uzmanību, koncentrāciju, attīsta, redze attīstās, tātad uzlabojas prāta spējas, bērns kļūst mierīgāki, līdzsvarotāki, gudrāki, ja, jo principā omega tas ir tas, no kā sastāv vispār mūsu smadzenes, ja, viņš mums ir vajadzīgs visiem, teiksim, gan augšanai, gan hormonai, gan asinsvadiem, gan enerģijai, gan domāšanas asumam un dažādām arī, teiksim, ja ir mentāli tādi, nu, stresaini bērniņi, jūtīgi bērniņi, ļoti labi ir viņu, viņš būtu vajadzīgs ikdienā šādas končiņas būtībām. Nu, lūk, un cena bērnu omega ir 7,27, tā kā lūdzu visas omītas. Ziniet, kuras ir labas končiņas beigu beigās, ja? Nu, lūk, un trešais manā komplektā bija papaija. Papaija ir gremošanas ferments, tātad, nu, viņš vispār skaitās, ja, tur, teiksim, dažādu tautu kultūrā kā labas veselības augas papaija. Tur ir papaīns un tur ir papaijas pats mīkstums, ja, tātad arī ļoti garšīgas tādas sūkājamas tabletītes končiņas, ja? Jā, bet kuras ir absolūti veselīgas. Teiksim, ja kāds prasīs, prieš kam tu bērnam gremošanas fermenti, kas viņam pašam viņa nav. Bet, nu, bērni arī mums ēd ko, jā, frīka kartupeļi, makaroni, tur vēl kaut kas, nu, viņiem izvēlas, jā, tur ne pašu veselīgāko, protams, ēdienkarti un arī bieži vien arī, teiksim, pārtikas rūpniecību un tā tālāk šo te procesu neveicinu, lai viņš izvēlētos veselīgas lietas. Bet, principā, mums būtu jāēd ēdiens ar fermentiem. Un šeit ir tieši tas papaijas auglis, kurā ir šie dzīvie fermenti, kuri spēja tā kā palīdz sašķelt, palīdz tam aizkuģiem visu, uzlabot visu gramošanas trakta darbību, ja kuģa zarnu trakta funkciju, tātad tonizē organismu pašā tajā papaīnā ir ļoti daudz vērtīgas vielas, kālijas, magnijas, kalcijas, ja. Nu, lūk, un plus vēl šiem te fermentiem ir pret mikrobu aizsardzība, tātad pret mikrobu, pret sēņu, pret baktēriju iedarbību. Mēs zinām, ka fermenti ir tie, kas šķeļ patogēnus, jā, tātad viņš arī uzlabo vienlaicīgi imunitāti un zarnu traktā nesakrājās, nerūks, nepūstas ēdienas, jā. Un viņš ir tā kā tāda veselīga končiņa, var dot pēc ēdiena reizes, jā, ja viņš ir labi paēdis končiņu, jā. Mājas, ka bērniem tas ir ļoti, ļoti aktuāli, jā, jo bērni, diemžēl, salātas lieto maz, tur, kur ir dzīvo fermenta, bet makaronu, cīsiņu un frī kartupeļi, jā, tas ir tas mīļākais viņu ēdiens, un tur nekur nav dzīvo fermentu, jā, kas spēja šo barību reāli pārstrādāt, un, man liekas, pat bērniem kādreiz tas ir vairāk nepieciešams kā pieaugušiem, kuri, teiksim, apzinās, ka ir jāuzņem arī dārzeņi, augļi, jā, bet, nu, bērniem tā ir kā ir. Jā. Nu jā, tieši tāpēc tu droši vien stāstīsi vēl pie sieviešu dāvanām, bet arī spirulīna premium vai chlorella. Viņas arī ir garšīgas končiņas. Man Flora, viņa ir 8 gadi, ja mazmeita, viņa joprojām viņas ēd kā končiņas, tādas zaļas tabletītes. Nu, tur ir viss chlorofils un tur tā ir vērtība, ja tur ir praktiski viss, kas ir cilvēkam vajadzīgs, tas ir tā kā smart food, absolūti augstākās kategorijas ēdienas, ja zaļā aļģe, no kuras arī veidojās asins un no kur ir obaltumvielas iekšā un veidojas skaisti matī meitenēm un puišiem un zobiņi nostiprinās un respektīvi arī šīs te zaļās varbūt končiņas un ja jūs bērnam sāksiet viņas dot, viņi labprāt viņas arī ēd, tad nevajag kaut kā speciāli iebarot kaut kādu tehniku, speciāli vienkārši dot končiņu vietā. Es zinu, ka man otra mazmētiņa, tā ka viņa bija maziņa, viņa zināja, ka man trauciņš, man ir somā vienmēr trauciņš, kurā ir spirulīna. Un es tik skatos, trauciņš nomests, mute visa zaļa. Viņa sēdusies, lai bērns arī jau laikam juta, ka viņam vajag tos nutrientus, tās uzturvielas garšīgā. Viņas mazliet arī tāda oža pēc aģītēm, bet bērniem tas pilnīgi netraucē. Viņi ļoti labprāt viņas ēd. Un bišķi arī pēc omegas, jo tur ir omega klāt pašā aļģē. Ja, tā kā. Un unikāls tas augs ir ar to, ka tur ir šūnu fermenti, ja, kas ir ļoti kad reti, ka tieši viņš satur šūnu fermentus, kas mums ir tik ļoti nepieciešami. Ja, nevis vienkārši gramošana fermenti, bet šūnu fermenti. Uh-huh.
Nu, un ja gribās kaut ko vēl tādu skaistu pielikt dāmiņai klāt, tad mēs ņemam mūsu dažādos batalīnus. Man ir rekrutē mājās ir tikai trīs. Ja, tā tad ar ābolīti, ar mēlenēm un ar dzērvenēm. Nē, ar ķiršīm. Ja, un tie batalīņi, to es pateikšu, būtībā nepiesārņo organismu. Ja, tur ir tāds arī smart food. Tur viss, kas ir, tur nav cukuri, nav nekas. Tur ir viss sažāvēti auglīši, ja, dažādas aļģes iekšā. Ja. Nesatur nemākslīgās krāsvielas, ne ēdīlas, ne garšas pastiprinātājus, ne kaut kādas ķīmiskas vielas. Ja. Būtībā šo sastāvu ir izvēlējušies zinātnieki speciāli pareizās proporcijās. Tur ir gan vitamīni, gan minerālvielas, gan aminoskābes, gan šķiedrvielas, gan fermenti, gan daugskābes. Tātad, principā, tāds viens batalniņš var arī aizstāt vienu no mazajiem vienu ēdienu reizi, vai arī būt kā našķa vietā, tā kā veselīgas alternatīvas ir. Nesakiet, ka mēs jums par to nestāstījām, ka jūs par to nezinājāt. Tātad var mierīgi ikdienā izvairīties no ķīmisko, teiksim, dažādu saldumu lietošanas bērnu uzturā. Ja jūs sāksiet dot jums šos, viņš jums neprasīs neko vairāk citu. Jā, šūna ir pabarot, viņi jau neprasa vairs. Nekur tā enerģija tiek paņemta no citiem produktiem, jo to enerģiju vajag, vai viņi paņem no tā cukura, vai arī no šiem tā veselīgajiem produktiem. Tieši tā. Nu, ko, mana sadaļa par bērniem plus mīnus ir beigusies manas idejas. Protams, var vēl kaut ko daudz ko citu stāstīt, bet es domāju, ka idejas pietiks šoreiz. Varam ķerties pie vīriešiem. Pie otras svarīgākās mūsu kategorijas. Pirmie bija bērni, tik vīrieši, kaut ko vajadzēja otrā, bez vīriešiem jau no bērnu. Nu jā, bet jā, kas attiecās uz vīriešiem, tad es domāju, kad mēs tiešām varam iedot šos te padomus, jo man liekas, ka es vienmēr bieži dzirdu to, ka tieši vīriešiem dāvanu ir uzdāvināt visgrūtāk, jo sievietes nezin, ko uzdāvināt vīrietim, jo vīrietis ir tāds, kuram svecītes, svečturīši, veļiņa, ja, nu, tas varbūt ir ļoti tuvās, intīmās situācijās, ja, nav, ja arī dažādi mākslas suvenīri priekšmeti, ja vīrietis, teiksim, spēj eksistēt bez milzīga daudzuma šiem te smalkajiem mazajiem priekšmetiem, kuri... Nu, kā nu kurš. Tas, teiksim, ir aktuāls sievietēm, un sievietēm varbūt tās tā to ideju atrast, ko uzdāvināt, ir daudz vienkāršāk. Bet ņemot vērā to, ko es izvēlējos priekš vīriešiem, varbūt vīrieši varat atrakstīt, vai jums būs ok, vai jūs uzrunāt šī būs ok, ja. Ko es izvēlējos vīriešiem, ja. Vīriešiem pilnīgi noteikti būtu nepieciešami produkti veselībai, jo man liekas, ka šajos stresa apstākļos vispār vīrieši cieši visvairāk. Lai arī kā tas nebūtu, ja tomēr tā atbildība par visu ir viņu rokās, un arī vīrieši, ja viņam tieši neiedod rokā kaut ko, kas uzlabotu viņu veselību, kādu buņģiņu vai kaut ko tam līdzīgu, tad vīrietis pats visbiežāk nemeklē neko, lai varētu sev palīdzēt. Ja? Nu, tā ir arī mūsu sieviešu atbildība, ja? Un tāpēc es uzskatu, ka šīs var būt vislabākās dāvanas vīriešiem. Es tagad parādīšu, ja, mums ir tagad jau, ja mēs runājam, ir tāds svētku komplekts. Protams, viņš ir ne tikai, protams, domāts vīrietim, bet, protams, viņu var izmantot jebkurs cilvēks, bet mēs viņu tieši tā vēlējāmies tā kā veltīt vīrietim, jo šeit, manuprāt, ir iekšā trīs ļoti aktuāli produkti, kurus varētu piedāvāt vīrietim. Kas tad šeit ietilps? Šeit ietilps pirmām kārtām grifonīm. Dabiskais antidepresants. Dabiskais antidepresants, kurš satur 5-oksitriptofānu, kurš organismā pārvēršās par serotonīnu. Miera, laimes un komfortu sajūtu šīs te produkts rada mūsu organismā. Tā ir viena no tām svarīgākajām lietām. Te ir arī B6, B9 vitamīni, kas nepieciešams ir nervu sistēmas darbībai,
Un šajā te, šis te produkts tātad ne tikai nomierina nervu sistēmu, līdzsvaro nervu sistēmu, bet viņš arī palīdz uzlabot miegu. Tāpēc viņu iesakam lietot no rīta un pusdienas laikā, lai paspētu organismā veidoties melatonīns, kas nodrošina labu miegu. Jo es arī dzirdu no sievietēm, ja, kad ir šobrīd ir tas laiks, tas periods, protams, viņš arī ir sievietēm, kad ir problēmas ar miegu, ar labu atpūtu, kas ir galvenais, lai vīriešu organisms spētu normāli funkcionēt. Es tieši šobrīd vairāk runāju tiešām par vīriešiem, lai atjaunotos testosterons viņa organismā, jo viņš atjaunojās tikai miegu fāzē. Un tāpēc arī šis te miegs, relaks būtu ļoti, ļoti svarīgs. Nu jā, jo vispār jau vīrietim, tad, kad viņš ir stresā, jā, viņam testosterona sintēze vispār apstājās. Tāpēc mūsu galvenais uzdevums kā sievietēm iedot viņām kaut kādu augu, kas harmonizē šos te stresa hormonus un palīdz veidoties šim te miera stāvoklim, kurā viņš var būt stresa noturīgs un pilnvērtīgi. Jā, nevis teiksim izgulēties un ne tikai. Nevis ieteikt doties un nu, teiksim tā pie ārsta un izrakstīt kaut kādus ķīmiskos antidepresantus, vienmēr sakot, viņu uzsēdināt uz ķīmiskām zālēm, kas arī šobrīd notiek, bet tā ir atsevišķa tēma, mēs zinām, ka tas ir ceļš uz nekurienu, jā. Tā kā no, jā, tieši tā. Risinājums ir vajadzīgs, bet viņš var būt arī veselīgs šis te risinājums. Saka sievietes, kuras vīri sākusi dzert grifalnīnu, kam ir problēmas ar alkoholu, viņi vairs negrib alkoholu dzert. Nu, tā kā līdz ar to stresa hormonu līmenis samazinās un tā tad vīrietis kļūst. Jā, jo cilvēkam, jauks, cilvēks. Jo cilvēkam, protams, ka viņam organismā ir tie dabiski aizsardzības mehānismi, jā, un alkohols ir tas, kas samazina to stresa līmeni, samazina kortizola līmeni organismā, jo tas ir hormons, kas, protams, iznīcina jebkuru sistēmu, jebkuru spēju sistēmā normāli funkcionēt. Tā ir arī atsevišķa liela tēma, jā, bet stress ir tas, kas visgraujošāk ietekmē mūsu organismu. Un pēc tam arī attīstās daudz nopietnas slimības pēc stresa perioda. Oļģers rakstā, labs komplekts. Labs komplekts, jā. Vietas novērtē. Jā. Bet vēl nav par vienu, nav viss. Tas ir, jā. Nākošais, ko tu stāstīši par šo. Jā. H-500, tātad dabiskas izcelsmes ļoti spēcīgs antioksidants, ja? Kāpēc organismā vajadzīgi ir antioksidanti? Jo pirmām kārtām... Kāpēc vīrietim? Kāpēc vīrietim vajadzīgs, jā? Kāpēc vīrietim? Tāpēc, ka organismā jau vīrietis parasti neasocē, viņam liekas uz viņu, tas neatiecas. Tāpēc, ka pirmām kārtām dažādu bioķīmisku procesu rezultātā mūsu organismā veidojas brīvie radikāļi. Tad, kad cilvēkam ir stress. Tad, kad viņš ir ļoti viņam liela, intensīva fiziska slodze, tad, kad viņš intensīvi nodarbojas ar sportu, tad, kad cilvēkam ir dažādas saslimšanas organismā jau pamata, piemēram, kroniskas saslimšanas, tad organismā pastiprināti veidojas, tie saucamie brīvie radikāļi. Kāpēc viņi ir tik slikti? Tāpēc, ka viņi bojā šūnas. Ja? Tāpēc, kad viņi bojā šūnas, šūnu apvalkumu, veselās šūnas iet bojā. Un uz šī te pamata var attīstīties onkoloģija, daudz kroniskas saslimšanas, sirds, asinsvadu sistēmas saslimšanas. Viss, ko mēs vien organismā varam iedomāties, tas ir par iemeslu ir brīvie radikāļi, kuri veidojās organismā pastiprināt tad, kad ir stress. Jā, un šis te H-500 palīdz neutralizēt šos te brīvos radikāļus. Tas ir viens no spēcīgākiem antioksidantiem pasaulē atzīts. Plus vēl viņš ir ļoti spēcīgs organisma sārminātājs. Viņš ļoti uzlabo organismā mikrocirkulāciju, šķidrina asins. Un tā, lai organisms vispār varētu normāli funkcionēt, pamatā ir laba mikrocirkulācija arī vīrietim. Viņa vīri šajos orgānos ir vajadzīga ļoti laba mikrocirkulācija. Jābūt ir brīvai asiņu plūsmai, asinīm jābūt ir šķidrām. Samazina skābos produktus mūsu organismā. Nu, kā jau es teicu, spēcīgs sārminātais. Ja? Ļoti spēcīgs enerģijas devējs, dabisks enerģijas devējs.
jo viņš pazemina, teiksim, to ūdeni vai šķidrumu, kam ir pievienots kāpēc H-500 līdz -500 milivoltiem, tas nozīmē ārkārtīgi dzīvu un organisku ūdeni. Varbūt tev ir kaut kas, ko piebilst par H-500? Nu, es domāju, vīrietis un arī viņa ģimene to ļoti novērtēs, jo tas arī uzlabos gan gremošanas procesus, vilmaiņa var uzlabojās, ja, jo vilmaiņas procesi notiek sārvainā vidē, enerģija, mikrocirkulācija, tas ir viss tas būtībā erekciju, ja, un visu šos te procesus, par to atbild sirds asinsvadu sistēma, un sirds asinsvadu sistēmas darbība tiešām veidā saistīta ar to, cik šķidras un kvalitatīvas mums ir asins. Tātad H-500 uzturēs šo te šķidro un kvalitatīvo asins plūsmu, kas uzlabos visus procesus, jā. Ne tikai erekcija, arī domāšanas asums, reakcija, ātrums, stresa noturība. Tātad mums ir svarīgi izvadīt šobrīd stresu ārā, jo vīrietim kā ģimenes galvam noteikti daudz jāiztur. Šajā laikā, ja, tātad, nu, tas, nu, teiksim, tā iedarbība noteikti būs uz visiem vīriešu orgāniem un procesiem. Tas ir ļoti spēcīgs atjaunojošs produkts, tātad ļoti nepieciešams organismam, ja, jo stresa laikā, tad, kad ir skāva vīde, ja, tad arī, varbūt vīrieši, bet es domāju, ka tas arī uztrauc pēc vīriešus, ja, organismas strāvi noveco. Jā, un šis ir viens no veidiem par iemeslu brīvie radikāļi, un šis ir viens no veidiem, kā samazināt viņu daudzumu organismu, atjaunot organismu. Tieši tā. Un vīrieši, kas sporto īpaši novērtēs, jo viņš ir vienkārši čempions pienskābas samazināšanā, līdz ar to atjaunošanās procesi visu norit. Nu, es domāju, vīrieši novērtēs, sievietes šo jautājumu. Trešais šajā vēstījā Synergizers. Šajā skaistajā komplektā trešais produkts ir tas saucamais Synergizers, ja? Varbūt nezinu, kurš ir pazīstams ar šo produktu vai nē, jo ir tāda lieta, ka, protams, šajā periodā nav noslēpums, kad arī vīrieši un daudz cilvēki izmanto tos saucamos energy drinkus, ja? Kas jā, ir, protams, es esmu patinājis, ka liekas, ka nu, veselīgs ir kā vīrietis, bet viņš dzēr tos energy drinkus un nesaprot, kaut ko tas vispār ilgtermiņā nodara veselībai. Jā, nu ilgtermiņā ir pat arī ļoti pēdīgs seks, ir arī nāves gadījumi, protams, jā, no īstermiņā, jebkurā gadījumā tas atstāja to savu negatīvo iespēdu uz organismu, jā, jo tās cukurā un kofeīna maisījums, kas tur ir, jā, tātad tur ir sirds asinsvadu sistēma, cukura diabēts, tur ir riska faktori ļoti, ļoti daudz, arī aizkoņa dziedzers, tur ir... Ar to pat negribas runāt, ja, un šis ir šis tāds veselīgs veids, kā vīrietiem iegūt enerģiju, un tas ir uz tā bāzes, ka šeit ir visi nepieciešamie minerāli, vitamīni, aminoskābes un augu ekstrakti, kas palīdz nodrošināt un enerģijas sintēzi organismā. Tīri pateicoties tai sinerģiskai iedarbībai, ir bijis pētījums tieši kuri vitamīni, minerāli, kā jau es teicu, aminoskābes un augu ekstrakti, kombinējoties vislabāk to palīdz izdarīt tieši veselīgā veidā. Viņa piedalās enerģijas ražošanā. Šeit ir arī guarāns un zaļās tējas ekstrakti. Šeit ir tas saucamais dabiskais kofeīns klāt, kurš organismā nevis darbojās uzreiz, ja tā kā tāds buh, iedev to enerģiju un pēc tam enerģija krīt, bet šī te viela atbrīvojās ļoti lēnām un pakāpeniski un tādā veidā dodot enerģiju. Šeit ir arī oļhidrāti, kuri nevis, teiksim, tā kā pliks cukurs, teiksim, uzreiz ceļ enerģiju, ja kāpēc cilvēkam vajag cukuru, ja to cukuru, to zēriņus uzreiz, pēc tam ir kritums, ja? Tas ceļ glikēmisko indeksu, kas ir ļoti kaitīgi organismam. Šeit šie te oļhidrāti, viņi neceļ glikēmisko indeksu, bet pamazām atbrīvo šos te glikogēna rezervas, lai nodrošinātu enerģiju. Šeit ir klāt arī L-karnitīns, kas novērš nervu sistēmas izdegšanu un uzlabo fizisko izturību. Tad ir klāt laktons, glikozes dabiskais metabolīts, kas nodrošina
kas novērš glikogēna rezervi iztukšošanu organismā. Šeit ir aminoskābu kompleks, tādas aminoskābas ļoti vērtīgās, kā piemēram taurīns, kas uzlabo vielu maiņu, sirds muskulī atbalsta nervu sistēmu. Taurīns ir ārkārtīgi nepieciešama aminoskāba enerģijai. Tad ir glicīns, kas aktīvi piedalās enerģijas sintēzē no oļhidrātiem, un citrulīns, kas atjauno muskuļus pēc fiziskas slodzes. Nu jā, šo te var lietot arī sportistī to neveselīgo želejiņu vietā, jā, tā tad visu to, ko viņi dzer, teiksim, sportojot, pirms pēc iztevēja tā laikā, jā, lai nezaudētu izturību, jā, sportisko formu, tā kā tas ir tāds veselīgs. Jā, tas ir ļoti garšīgs, reāli garšīgs. Tas sastāvs ir tik fenomenāls, tur ir arī magnīs un visi jādi vitamīni. B1, B2, PP, B6, pantotens, kā magnīs, nātrīs, kroms. Pusaudžiem. Pusaudžiem arī pilnīgi noteikti. Kā ir liela slodze mācībās, stress, jā, vajag daudz domāt, vajag daudz darīt. Tik daudz drīkst. Tieši ko tik draudz? Mēs pa jomām, ja? Ja jūs gribat kaut ko sakombinēt, nu ne jau visu to bērnam saprotiet, ja? Nu, ja, bet ja mēs runājam, vai drīkst tieši komplektā, tas ir speciāli komplekts, ja? Tas ir speciāli komplekti. Nu, tas nav daudz, bet ka katram, nu tās ir dabas vielas, tie ir augi, tās nav ķīmiskas zāles, tas saprotiet tā, ja tās ir tie dabas uzturvielas, dabas nutrienti. Nu ko, es domāju, kāda cena? Kāda cena šim tā produktam ir? Ļoti izdevīgi viņu pirkt šajā komplektā, jo ir kopā sanāk lētā. 57 eiro. Jā, šī tad cena ir 57 eiro. Un ir izdevīgi nopirkt šādu te komplektu, jā. Un uzreiz jums ir skaista kastīte, skaists iepakojums. A cik bez? Bez... Sinergizers, jā, bez katrā ziņā tā, ir iepakojums tāds, jā, par 10 eiro dārgāks, jā, jo tāpēc, kad šādas tas kastītes ir speciāli izveidots, protams, ka šo komplektu var dāvināt arī sievietei, var arī dāvināt kādām pusaudzim, teiksim, kuram mācībās ir ļoti liels slodzes. Jā, kam vajag, jā, piemēram, mieru arī, jā, kam ir daudz stresa. Kuram vajag gan stres, gan arī pašā laikā ir vajadzīga enerģija, jā, jo bieži vien ir tā, ka cilvēks ir tieši tā, viņš ir arī stresa, bet viņam ir vajadzīga arī enerģija, jā, lai viņš varētu darboties un rīkoties un strādāt tālāk, nevis vienkārši mājās atpūsties, jā, uz serotonīnu, laimes hormonu bāzes, bet arī turpināt iet. Mm. Šis ir tāda dabisks veids, kā papildināt savus enerģijas krājumus, jā, tātad mums vajag konkrēts vielas, no kā šī enerģija rodās. Jo tāpēc, kad mēs ir kā runājam par enerģiju, bet ūdeņi rads H-500, tas nebūs produkts, kas ir bagāts ar vitamīniem, minerāliem un aminoskābēm, ja? Tas ir tieši kā antioksidants darbojas. Savukārt šis te energy drinks, par cik mums bija šis jautājums, ja? Es energy drinks, tas viņu sauc energizers, tā laikam nevar viņu saukt, tad viņā vienkārši ir visi vitamīni, minerāli un aminoskābes, arī oļhidrāti un augu ekstrakti. Ja tur būs tā atšķirība, tāpēc varbūt ir tas jautājums, vai to visu var kopā? Nē, jautājums laikam bija par to Jura tekstu. Jūras bija rakstījis, ka viņu dzer 10 kapsulas dienā H500. Un Vita bija jautājis, vai tas ir tā normāli. Tas ir normāli, ja jums vajag dabūt formu, vai ja ir apkārt, teiksim, slimi cilvēki. Ja jums vajag noturēt šo pH, ja jums ir liels stress, liela slodze, jā. Ja jūs daudz strādājat, ja jūs daudz atdodat enerģiju, daudz strādājat ar cilvēkiem, jā, jā, tad drīkst. Viņu nevar, H5 nevar pārdozēt, jā, man pats kompānijas prezidents Leonīds Labsvārā Bemirātos teica, ka viņš dzer, viņš saka, bineta 10 kapsulas dienā. Jā, jo... H5 un vispār nekādas problēmas nebūs ar slimošanu, ar imunitāti, visu laiku turēsies šis te līmenis. Bet, nu, būtībā es 10 nedzeru, es dzeru, pateikšu, tā atkarībā no slodzes apmēram 5 dienā. Tāda mana tā normiņa ir, tāda forša normiņa. Nu, ko?
Nu, ko? Vēl kaut kas vīriešiem. Vēl kaut kas vīriešiem? Mums tādā nevaram ievilkt, jo mums Instagramā stunda tikai ir laiks. Aktivīns, šāds ir produkts, kas saucās aktivīns, tas ir arī dabisks antioksidantu avots. Šeit, tātad, kā jau es minēju, antioksidanti ir vajadzīgi tam, lai neutralizētu brīvos radikāļus organismā. Šis produkts ir vajadzīgs visiem tiem, kā jau minējām, stresa fizisku slodzi. Ja cilvēki slimo vai pēc slimībām, operācijas, sirds slimniekiem... Mēs par vīriešiem tagad? Mēs par vīriešiem. Tu viņu pie vīriešiem. Tieši ko vīrietim dod? Ko vīrietim dod? Vīrietim dod, tātad dod visus nepieciešamus mikroelements. Nu, vai vien vecis slimi vīrieši arī? Visus vitamīnus, visus mikroelements. Ne, dod vitamīnus, šeit ir mazāk runa par vitamīniem. Šeit ir ļoti daudz augu ekstraktī. Eleuterokoks, bišmāts, peropieniņš, zaļā tēja, kas tonizē organismu, vīnogu kauliņu ekstrakts, kas ir ļoti spēcīgs antioksidants, kas ir nepieciešams sirds asins vai veselībai mikrocirkulācijai. Tad ir šeit tāda viela kā mauru plāma. Saucās, viņa ir viņa uzlabo potenci, uzlabo libido. Un šeit ir ļoti daudz retu minerālu, tātad germānijas, molibdens, hroms, arī tas pati paši mums jau zināmiem, magnīs, selēns, cinks, visi tie minerāli, kas ir vajadzīgi vīriešu veselībai. Nu, es domāju, to viņš novērtēs arī kā tādu vispārēju organismu stiprināto, jo tur ir antioksidanti no izvilkti no absolūti dažādiem tur vesels spektrs ar šiem augiem, pareizi? Jā. Ja es varētu izvēlēties vienu produktu, kas man ir jāuzdāna vīrietim, tad es izvēlētu kā, šo. Kāda cena mums ir? Mēs zinām, šim te produktam ir apmēram 27 eiro cena. Tātad ļoti labs, labs tāds. Jā. Ja es varētu vienīgo produktu, tad es izvēlētu šo. Ja es negribētu energy boxu ņemt, tad es šo te produktu izvēlētos. Nu labi. Sirds? Vīrieši viss, mindset? Mindsets, es pastāstīšu mindsetu, tad labāk pa sievietēm stāstu, mindsetus izstāstīšu. Pēc tam. Ok, labi, tātad es tagad esmu atbildīgā par sievietēm, mēs te tā sadalījām atbildības, jā, ievietiņa par vīriešiem, tā tālāk. Es par sievietēm. Nu, lūk, protams, es izvēlējos tās dāvanas, kuras es labprāt dāvinātu citiem un arī dāvināšu. Un es noteikti manā dāvanu kā manā maisiņā noteikti, kā pirmā es decembrī noteikti ņemtu savām draudzenēm sejas skrubīti privilēģi. Ir uz to maisiņu? Maisiņš ir. Pie tam, skatāties, viņus mums, tad, kad mēs pērkam privilēģi, mums dod līdzi šādu skaistu maisiņu, kurš pats jau ir dāvanu maisiņš. Ja? Mums vairs nevajag neko. Domāt, jā, privileģi. Tātad privileģētām sievietēm, tātad tām, kurām pie 30 vai jau pirmās novecošanās pazīmes. Superīgs. Man par mums par privileģi ir atsevišķi stāsts manā laika joslēs. Varbūt baigi neizplūdīšu, es tikai gribu teikt, ka tā ir augstākās kategorijas. Kosmētika, tur ir uz kafijas ekstraktu un eļļas bāzes balstīta kosmētika, nu viņu nevar salīdzināt pēc cenas ar, nu pēc cenas viņu nevar salīdzināt ar augstākās kategorijas kosmētiku, bet pēc tā, kas tur ir iekšā, var. Tātad viņai rentās reizes lētāka nekā augstākās kategorijas kosmētika, bet viņā ir tikpat daudz šo te vielu visu, ja, tātad, nu ko, no, stimulē ādas atjaunošanos, tur ir hialurons kāvē, tur ir, tātad tonizē, uzmundrina, ādas turkoru nostiprinā, noņem tūskas, ļoti šis te skrubis ir, viņš arī ir kā sejas maska, tātad, ja jūs viņu sākumā tā kā noskrubēsiet, ja, var arī zem acīm var, uz dekoltē zonas, un atstājiet uz 15 minūtēm, un pēc tam, kad jūs noskalosieties, jums būs vienkārši fantastiski kāda. Viņa būs gan tīra, viņa elpos, man būs noņemtas šīs te mirušās šūnas, līdz ar to jaunas varēs reģenerēties. Un fantastiska īstenībā cena mums decembrī, tā viņam ir cena 50 eiro, bet decembrī mums ir 20% atlaide. Un viņš maksā 35 eiro. Pagaidīt 30% atlaida un 35 eiro šāds skaistulītis, ja?
Tad, protams, no privileģu sērijas es noteikti sev izvēlētos un draugam šo te arī mitrinošo toniku, kuriem ir arī līdzīgas sastāvdaļas. Jā, tonika cena mums ir 40,91 €. Un man patiktu arī, ja man uzdāvinātu pieniņu. Nu, man jau redz iet uz beigām. Tieks, ka kosmētika ir tā... Tie produkti, ja, ko nekad nevar kļūdīties dāvinot sievietē. Nu, ja, ja nekvalitatīvu uzdāvinu, tad es esmu būtībā no vienīgā kosmētika, ko es 11 gadus lietoju, tā ir no Koraļu kluba. Godīgi pateikšu, un ja man ir, man jau zina mani draugi, ka man nekādu citu kosmētiku var vispār nedot, visa aiziet reāli, un tiešām es viņu metu ārā vai arī atdodu mammai. Goda vārds, jo es vienkārši uzziežu, es jau jūtu, kā man āda vairs neelpo, man jau ir paliek jau nelabi, ja? Un pienīši tas ir nomazgāt, teiksim, to kosmētiku rītā vakarā, tur ir arī ļoti labas sastāvdaļas dažādas. Un cena mums ir 36 pieniņam. Tā kā jūs to vispār privileģu sēriju varat papētīt, ja? Katrs atsevišķi produkts ir vērtība, man vēl patiktu noteikti arī acu krēmiņš, ir tāds arī skaists, visiem viņiem ir ļoti, es te parādīšu šeit. Skaisti iepakojumi, skaisti bundžiņas, jā, oj, es neesmu šo gribēju dāvināt. Es šito gribēju nedarīšu tā. Respektīvi līdzīgi kā šī, bet tāda mazāka bundžiņa ar tādu skaistu korķīti. Tā kā un šādā skaistā maisiņā, es domāju, novērtēs ikviena dāma pati izlapušākā. Pareizi, jo Ivetiņa jau nu kā kosmetoloģa rento gadu stāžu to varētu arī apstiprināt, ja? Jā, protams, jo tāpēc man pašai arī patīk šie tie krēmi, es viņas lietoju. Un priecājas par viņiem katru dienu. Cik tev stāsts ir kosmetoloģijā? 20 gadi. Tā kā pieredze ir arī kosmētikas lietošanā, ieteikšanā, sastāvu pētīšanā, jā, un tik tiešām reti, kad gadās tiešām kosmētika, kura ir uz dabīga pamata un arī iedarbīga. Un tiešām ar tik komplicētu sastāvu, kurš var tik tiešām reāli atjaunot ādu. Jā. Nu, vēl man ir... Tāls mīļumiņš. Mans, jā. Nu, vienkārši mans, ar ko es vienkārši ikdienā lietoju sejas krēma vietā. Tas ir tie Remu tauki. Viņi šobrīd atkal ir nopērkami. Viņi periodiski viņu nav, bet šobrīd viņi ir. Tāpēc mīļie nopērkt, jā. Varbūt kāds bija redzējis Keita Blanšeta. Viņa, kad dalījusies ar saviem skaistam noslēpumiem, kāpēc viņa tur 50 gadu vecumā izskatās tik ļoti skaisti. Un jā, nu, viņa teica, ka viņa 12 gadu sādu kopi. Tikai ar Remu taukiem. Tas ir tāds, nu, fantastisks dabas eliksīrs, absolūti tīrs, bez piemaisījumiem. Šita āda alkohola liekas Remu tauki, ja, nu, kas var būt tur, kādi tauki, kāpēc man vajag taukus uz sejas, ja? Bet tā āda elpo, tie emu tauki, viņi ieiet ļoti dziļi ādas slāņos, viņi reģenerē šo te ādu, viņi baro, viņi uzlabo, viņas vispār šo te atjaunošanās spējas, ja? Emu taukus izmanto īstenībā arī dažādās maskās, lai īpaši dziļi tiktu iekšā šūnās, ja? Viņš arī tiek pievienots, teiksim, mums tajā kūra lips mērē, ja, kas ir locītavu veselībai. Nu, būtībā analogas vielas pasaulē nav, jūs izmēģiniet, visi tie, kas ir viņu izmēģinājuši, visi zina. Jā, un viņš ir arī šeit tauki brīnišķīgi ar to, ka var uzreiz izmantot gan acīm, gan lūpām. Mm-hmm. Un tas ir retums, kad produkts, kur teiksim, mēs viņu saucam par emu taukiem, viņš tā kā eļiņa, kad neradā tūsku. Acīm, pēc tam, kad vakarā viņi lietot, jo tā ir viena no lielākām problēmām. Bieži vien, ka krēmu uzliekot no rīta, acīm ir tūska. Jā, jā viņš arī ja viņš ir taukains. Tieši tā. Un vēl viņš ir ļoti labs dažādām, teiksim, ādām, kurām ir jau problēmas, problemātiskai ādai, kur ir vai nu jau kaut kāds eksēmas, vai kuperoza, vai tur kaut kāda rozācija, ja kur viņa ir tik jūtīga, ka neko nevar. Tad šis ir tāds absolūti antialerģisks produkts, kurš piedevā vēl arī mitrinās, baros, atjaunos un tā tālāk, ja? Jā, viņai paceļ, jo paceļ arī bieži vien sievietes sūzās, ja nekādu kremu nevar atrast,
koži visi tūs, kas iekās un veidojās, ja? Tad emu ir tas, pēc kura es nekad nedzirdēju, ka būtu problēmas. Nē, neviens nav sūdzējies, jā, un cena arī ļoti pievilcīga, 22 bija eiro, ja? Uh-huh. 22 eiro, šāds te skaistumiņš, un ļoti labi tiks novērtēts ģimenē. Arī jauniešiem var dāvināt, meitenēm, pusaudzēm, ja, kurām ir dažādas pumpas, vai vienkārši nav pumpas, kur gribās tiešām, nu, viņai kaut ko uzēnēt tādu, lai viņai absolūti nekaitētu tajā ādē un arī būtu šis reģenerējošais efekts. Nu, lūk, vēl ko es sievietēm ieteiktu, jūs esat vīrieši, uzdāvināt vai arī draudzenei, vai mammai, vai vienalga māsai, ja. Es ieteiktu dāvināt arī šos te skaistumu kokteļus. To arī novērtēs, ja kura sevi cienoša veselīga skaista sieviete, Daily Delicious Beauty Shake, ar peptīdu kolagēnu, ar vien, var, teiksim, ar aminoskābēm fermentētām, jā. Tur viņš ir ļoti garšīgs, viņu var dāvināt arī bērniem. Teiksim, ja jūs uzdāvināt sievietē, tad viņu var, teiksim, visai ģimenei pagatavot garšīgu ēdienreizi. Principā šie te Daily Delicious, viņi aizstāja vienu ēdienreizi, bet glikēmiskais indeks ir nula, tātad cukuru nav. Jo būtībā cukurs ir tas, kas sagrauj skaistumu. Jebkuram cilvēkam. Muskuļi kļūst ļengani, āda ļengana, muskuļi vāji, sākās dažādi iekaisuma procesi, un cukurs ir tas, kas veicina entās reizes, palielina novecošanās procesu ātrumu. Jā, ja notiek kādā tie saucamie glikācijas procesi, jā. Kad salīja kolagēns, šiedras, un tas ir ādas novecinātājs no iekšpuses numur viens. Tātad šādu kokteili divi kausiņi uz, nezinu, ņemiet paniņas, ņemiet dažādus pienus, alternatīvos, ko jūs lietojat, citi tā esam uz ūdens, liek vēl maļ vēl kādu klāt kaut ko citu, bet var vienkārši neko nelikt, ja tad vienā minūtē jums ir gatava ēdienreize, kura vispār nepiesaino organismu, kas veicina tātad skaistumu orgānu izstrādi, skaistumā visu, teiksim, orgānu atjaunošanos, jā, jo tur ir dažādi skaistuma nutrienti, 11 gabali nesaukšu kādi, un būtībā aizstāja ēdienreizi, notiek arī veselīga tāda svara kalna. Jā, īpaši dāmām, kurām jā, kuras rūpējas par savu svaru, viņām tas ir ļoti svarīgi, un viņas var aizstāt ēdienreizi bez taukiem, bez kalorijām. Bet saņemot visas labas lietas. Cena bija 22 ar kapekam. Ja, precīzi neatrodu 22 eiro, ja tomēr vienkārši fantastiska cena arī priekš dāvniņas. Nu, lūk, un vēl mīļie vīrieši. Es domāju, ka šis ir arī ļoti vērtīga dāvana sievietēm. Skaistulēm, kuras grib reāli atjaunot savu hialurons kābes teiksim, procedūra visiem sievietes orgāniem tajā skaitā ādē. Iedomājieties, bilurons. Ja, tātad divas puslietu pudeles. Nu, es būtu ļoti piecīgi man kā savu dāvanu. Jā, Ivetiņ, sūtam visumam zīmes. Divas šādas te pudeles jāsakrata pirms lietošanas, ļoti savs šķirums, garšīgs. Tā ir speciāla hialuronskābe, kur viens šāds te korķītis aizstāja 30 injekcijas, jūs varat iedomāties, jā? Tātad šeit notiek absolūti visu saistaudu sistēmas atjaunošanās, tajā skaitā āda un tā tālāk. Viss, kur mums vajag, visu, lai būtu skaisti. Visu mums organismus ir saistaudi, ja ne tikai āda, bet, protams, arī pasolekcija. Jā, nu, protams, es arī varētu, teiksim, noteikti arī spirulīnu pielikt klāt, par viņu jau mēs runājām, tāpēc, ka no viņa mati, nagi, visi ragi, cerams, nē, bet viss, kas ir, teiksim, zaļais chlorofils, tas ir vispār mūsu zaļās asenis, jā, tas spirulīnu vienmēr noderēs, plus vēl viņu var izmantot maskās un dot arī bērniem. Nu, es domāju, tā īsumā par sievietēm mums ir viss. Un spirulīna šomēnes ir 10% atlaidi. Ā, nu reci jauki. Tā kā arī ļoti izdevīgi rādāties šo produktu, jā? Jauki. Nu, un kas mums ir palicis senioriem? Kas mums ir palicis senioriem? Mums ir tāda paka, ko tu iesaki? Kura saucās fun food. Kur šī paka satura? Fun food. Fun food. Jā. Ko šī paka tātad satura? Ņemam ārā.
arī skaistā iepakojumā. Tā, mums ir šeit tāds produkts, kas saucās High Fiber. Jā, tātad High Fiber, tas ir šķiedrvielu avots. Kāpēc tu vecam cilvēkam iesaku? Kāpēc es vecam cilvēkam iesaku tieši šo te produktu? Kāpēc vispār mēs iesakām šo te senioriem, paku? Senioriem, jā? Tāpēc, ka šī te paka satura vielas, kuras labvēlīgi ietekmē gremošanu. Mēs zinām, ka senioriem gremošanu nav labi. Un otra lieta, ka visa imunitāte ir atkarīga no mūsu gremošanas. Jā, mēs parādīsim arī mūsu Instagram skatītājiem. Instagram skatītājiem, High Fiber. Kāpēc es iesaku šo te paku? Paku, tātad šķiedrvielu avots. Kāpēc šķiedrvielas ir tik svarīgas? Tāpēc, ka viņas nodrošina barību mūsu labajām baktērijām, kuras mums palīdz sagramot pārtiku, kuras sintezē vitamīnus. Tātad šis te paka normalizē mikrofloru, aktivē peristaltiku, samazina holesterīnu un detoksicē organismu. Kāpēc es iesaku veciem cilvēkiem to lietot papildus? Jo nav noslēpums, ka cilvēki, kuri ir vecāka gadagājuma, maz lieto šķiedrvielas, tādas īpatnības dēļ, ka dažkārt viņiem ir ļoti grūti pārstrādāt šos te dārzeņus, salātus, teiksim, jā. Es meklēju tādus vārdus, dažreiz ir problēmas ar šo te, bet bez šķiedrvielām mūsu zarnu trakts nespēja vispār pilnvērtīgi funkcionēt, jā. Un tādā veidā, kad uztaisot šo te glāzi, kurš ir tāds kā tāds ķīselīgs. Vispār viņu var teikt, ome, tas tev ķīseļa vietā. Nav ķīselis jāvāra no cukura, jā, kurš jau tā veicinā vēl pastiprinās demenci. Bet rekur ir labs ķīselīts, kas tā kā iedarbinās gremošanas procesu. Jā, tad uzlabo motoriku, jā. To var, protams, arī sievietēm, protams, dāvināt. Jā, protams, jā, ir sevišķām svars, ja to mēs varam pastāstīt, mums bišķiņ laiks ir ierobežos. Tālāk mums ir tātad lecitīns, jā. Lecitīns, parāda arī Instagram skatītājiem. Jā, lecitīns. Kāpēc viņš ir tik ļoti nepieciešams? Tāpēc, ka kāpēc viņš, senioriem? Kāpēc senioriem? Tāpēc, ka pirmām kārtām viņš veicina šo žultas dzīšanu, viņš veicina aknu atjaunošanos, viņš palīdz nodrošināt veselīgu gramošanu. Vecam cilvēkam var atjaunot aknu? Var. Akne ir vienīgais orgāns, kurš atjaunojās pilnībā. Un nākošais, ko dara lecitīns, viņš satur tādas vielas kā holīnu un izoholi un inozitolu, kas ir nepieciešams, šīs te vielas ir nepieciešams normāliem domāšanas procesiem, impulsu pārvadai galvas smadzenēs. Viņas formē mielīnu apvalku nervu šķiedrā un atbild par domāšanas procesiem, par labu atmiņu. Tad, ja nav šī te mielīnu apvalka smadzeņu šķiedrā, tad līdz ar to būs atmiņas traucējumi cilvēkiem un īpaši veciem cilvēkiem, ja jo viņiem ir. Tāpēc arī, protams, jā, protams, atbild par smadzeņu aktivitāti, par normāliem domāšanas procesiem, arī par bremzēšanās procesiem galvas smadzenēs. Tā kā uzlabo arī fiziskās aktivitātes. Lecitīns ir nepieciešams arī sirds muskulim ārkārtīgi, sirds asins vādu sistēmai. Tas palīdz arī veselai ādai, veselai redzei. Viņš ietilps visu šūnu membrānu sastāvā. Nu, domāju, vecam cilvēkam ir īpašējos viņu mīlēt un gribat, lai viņš pilnvērtīgi nodzīvo ar jums jaukā stāvoklī. Ja? Domāju, ka to katru dienu vispār vajadzētu dzert visiem, vai ne? Visiem, vai īpaši, jā. Vecam cilvēkam. Vēl es pateikšu, ka viņš ļoti labi palīdz tauku šķelšanai. Nu, vecs cilvēks viņi arī ēd tā, nu bišķi nepareiz daudz traknumiņus un ko, un tad viņi saka, ka viņiem sāp un nešķeļās, ja tie tauki, jo lecitīns ir žultas dzinējs, kas palīdzēs arī tauku vielmaiņā, teiksim, tauku šķelšanā pareiz. Jā, tieši tā, tā kā viss pilnvērtīgi remošanas procesi, jā, jo viņi jau dažreiz cilvēki jautā, kāpēc ir vairāk produktu nepieciešama, tāpēc, ka remošanas procesā visā tādī
ir iesaistīts daudz un dažādi orgāni, ir gan zarnu traktu saturs, gan tāpat žulds, gan aizkuņu dziedzeres, tāpēc arī šajā te produktā ir šī te pati papaja, ko Vineta jau pieminēja. Tas ir produkts, kas palīdz šel pamatā obaltumvielas. Tātad, un arī likvidē iekaisuma procesu zarnu traktā. Jā, viņš darbojas uz iekaisuma procesiem, uz sliktajām baktērijām. Vēl ceturtais produkts. Jā, viņš ir šeit, ir četri produkti. Es tev aizdevu. Nu skaisti četri produkti. Jā. Un superflora, bifidon, laktobaktērijas, kuras ir nepieciešams veselai gramošanai, jo bez šīm te labajām baktērijām mūsu zarnu traktā būs pārsvarā neveselīgā mikroflora. Tas palīdz, tātad viņas palīdz pārstrādāt barību, cīnās pret kaitīgām baktērijām, tātad šis te produkts arī uzlabo imunitāti, piedalās K un B grupas vitamīnu sintēzē, novērš tātad vēderu pūšanu, rūkšanu, palīdz pārstrādāt barību, uzlabo visu vielu maiņu gramošanas traktā. Respektīvi veci cilvēki šito novērtējas. Es domāju, ka viennozīmīgi, jo tieši gramošana un arī prāta spējas, teiksim, un arī domāšanas procesu, viņi sāk zarnu traktā, lai cik dzīvai nebūtu, jo tikai tad, kad galvas smadzenes ir nodrošināts ar visām nepieciešamajām barības vielām, tad arī viņas spēja normāli strādāt, bet ja zarnu traktā ir viss pūst, rūks, nepārstrādājās, nav šita labā mikroflora, nav šķiedrvielas, ja kas nodrošina šos procesus, ja, tad arī galva nesaņem neko. Nu, jauki. Un kopā pērkot mums sanāk vairāk? Jā, mums sanāk 52 eiro šīta paka. Visa 52, šīta paka 52, bet tā viņa būtu praktiski 60 eiro. Jā, tātad 10 eiro produkti. Jā, 10 eiro un plus, kā viņš nāk tādā skaistā kastītē. Jā, uzreiz jums ir tā, nu, kastīte. Protams, jūs varat nopirkt šo kastīti un sadalīt šito open, tā, somē. Un tad, lai viņi pārdalās, nu, piemēram, ja? Jā. Jā. Nu, jauki. Es zinu, ko vēl gribētu piebilst. Mēs, man liekas, nepateicām. Mono produkts, ko varētu dāvināt visām vecumu kategorijām. Gan pusaudžiem. Gan vīriešiem, gan sievietēm, gan vecam cilvēkam. Bērnam, principā, arī es, nu, savai florei esmu devusi mindsets vienkārši super. Jā, šis te ir unikāls produkts, kas palīdz nodrošināt smadzeņu, asinsriti un barošanu. Mindset. Mindset, ar ko viņš ir unikāls, kāda ir tā galvenā īpašība, tas, ka viņš bremzē uzbudinājumu procesus galvas smadzenēs, aizsargā galvas smadzenes no stresiem, aizsargā no toksiskām vielām un tad pašā laikā uzlabo to saucamos kognitīvos jeb domāšanas procesus. Ja? Jo bieži vien cilvēkam vajag tā, lai es varētu labi domāt, bet arī pašā laikā būt mierīgs un būt līdzsvarots. Lai gan ir enerģija un miers, vai ne? Jā, jā. Un šis produkts tātad satura acetilu L-karnitīnu, kas aizkavē galvas smadzeņu vispār novecošanos, uzlabo intelektu Alzheimera slimības profilaksei. Aminoskābes tirozīns un teānīns, ko viņas dara, viņas piedalās gamma aminosviestkābes izstrādē, kas palīdz neieciklēties uz dažādām domām. Bieži vien tad, kad cilvēks naktī nevar aizmigt, viņš domā, viņš nevar apstādināt šos domāšanas procesus, bet viņš palīdz, tātad gamma aminoskāpe palīdz nomierināt šos te domāšanas procesus. Ja? Tad mums ietilpst arī tāda viela, kas saucās reiša sēne. To sauc par nemirstības sēnu, to pazina Ķīnas imperātora dinastija. Šo te produktu, kas uzlabo šī sēna, uzlabo skābekļu uzņemšanu galvas smadzenēs un uzlabojās galvas smadzeņu darbība nomoda miera periodā. Kāda viņam cena? Un ir dziļāks miegs veidojās, 27 eiro. Dziļāka miega fāze, uzlabojās dziļā miega fāze.
cilvēkam. Jā, svarīgi. Tāpat tās arī šeit ietilpst. Tātad B grupas vitamīni, kas ir ārkārtīgi svarīgi. B6, B9, B12 un likvoskābe, kas ir ļoti spēcīgs antioksidants, kas aizsargā galvas smadzenes no ūdenīs un tauko šķīstošajiem toksīniem. Un ļoti nepieciešams šis te produkts ir vispār cilvēkiem bez galvas smadzeņu traumām, insultiem, cukura diabētu, jā, smadzeņu, tātad satricinājumi, jā. Tur, kur vispār jau ir kaut kādi konkrēti galvas smadzeņu bojājumi, bet demence, jā, tātad Alzheimers, jā, bet arī pat laikā viņš palīdz arī visiem cilvēkiem, kuriem nepieciešams intensīvi intelektuāli strādāt. Smadzenes ļoti daudz enerģiju. Ļoti daudz enerģiju. Tātad mums vēl ir 3 minūtes. Tātad gotu kola arī un ingvera ekstrakts. Tas ir vispār spēcīgs tandēms pret galvas smadzeņu novecošanos. Tas viss ir vienā burciņā. Jā. Super. Es vēl noteikti dāvinātu arī viziprājumu. Mani vecie cilvēki ir novērtējuši. Manam tētim jau bija jātaisa uz otru acu operāciju, bet viņš atteicās. Viņš teica, es dzīvošu tik ilgi gribu. Viņš jau dzer, kur tur. Un viņam pazūtā migliņa ap acīm, jā, viziprājums. Tas arī ir būtībā speciālas vielas, paši palasīsiet tieši tātad acs funkcijas uzlabošanai. Ja? Tur tādas nu, pilnīgi smalkas, inovatīvas tehnoloģijas, smalkas apmēram 11 eiro viziprājumi viņš maksā. Es domāju, veci cilvēki arī novērties par es to. Jā, bet protams. To mindsetu mēs varam pie kuras kategorijas. Jā, tur var skatīties, kas ir nepieciešams vairāk, kas ir aktuālāk. Jā, un vēl mēs varam pateikt, ka tie, kas iepērkās, virs 72 eiro, jā? Jā. 72,7 vai cik bija? Tu var attaisīt. Tie, kas iepirksies klubā, laikam, es nezinu, kā ir ar Omnium, vai tiem visiem nāk šāda dāvanu kartiņa dāvanā ar šādu skaistu organisku Ziemassvētku. Es nezinu, vai jūs redzat rotājumu un šādu te kartiņu apsaikumu no kompānijas vadības. Nu, tā kā jā, tā kā uzreiz ir noformējums, ja dāvanai nav jādomā, kur iet, kur piek dāvanu maiseņus. Nezinu, vai viņus sestdienā var nopirkt pie mums tagad. Es nezinu par sestdienām, bet es domāju, jums idejām, es domāju, šobrīd pietiek. Protams, jūs varat skatīties arī citus daudz un dažādas mūsu produktus, bet tās ir tādas galvenās ievirzes, ko mēs gribējām jums pateikt, lai tik tiešām tas, ko jūs uzdāvināsiet, nestu maksimālo labumu mūsu tuvajiem cilvēkiem. Jā, jo bieži vien produktu ir ļoti daudz un saprast, kur ir tie universālākie, aktuālākie, nozīmīgākie, kā viņus sakombinēt. Nav tik vienkārši. Velgucis raksta, mēs... čau, Velgucis ir ļoti labs produkts, mana mamīte ļoti palīdzēja. Es domāju par mindsetu, ja? Vai par viziprājumu tu raksti? Velgucis uzraksti par kuru? Nu, mindsets ir tāds produkts, kuru es dodu sev, dodu saviem dēliem, dodu visiem, jo man liekas, ka kam tas nav nepieciešams šī periodā, absolūti visiem. Jā, un mindset novērtēs noteikti arī pusaudži. Jā. Un jaunieši, kuriem slodze skolā un daudz jāmācās, lai galva darbojās, lai prāts darbojās un lai ir arī miers, mieriņš. Un tas ir tas galvenais, jo tad, kad es viņu lietoju, es saprotu to, kad galva strādā, bet arī pašā laikā ir absolūts miers attiecībā pret to, kas notiek apkārt. Nu ko, es domāju, mēs varam atvadīties. Es domāju, ka mēs varam atvadīties. Paldies jums, mīļie, kad jūs skatījāties. Jūs varat rakstīt, lūdzu, dalieties. Lūdzu, laikojiet, lūdzu, rakstiet komentārus par katru produktu, ko jūs esat lietojuši. Vai kāda jums ir šī pieredze ar šo produktu, kādi rezultāti, jā. Jo, un galvenais nepaisārņosim dabu un savas mājas ar kaut kādiem plastmasas niekiem, ķīmiskām tabletēm, ķīmiskiem saldumiem, dažādiem, ja, kas iznīcina mūsu jau tā
švako veselību, godīgi sakot, jā, un prāta spējas sabojā, jā. Galvenais, lai mēs būtu īstenībā veseli, jo tikai vesels cilvēks spēj iziet no jebkuras krīzes, no jebkuras. Jā, un tā un veselība šobrīd, man liekas, ir tā, kas daudziem ir visvairāk nepieciešama, un kur es domāju, ka daudz saprot, ka nu, nekam jau nav nozīme, ja nav veselība. Tieši tā. Un lai mūsu idejas palīdz jums un cerams, kad noderēs, ņemsiet vērā. Veselīgas Ziemassvētkus! Ja kaut kas neskaidrs, rakstiet un veicājiet. Jā, tad jingle bell. Jā, tūlīt jau klāt Ziemassvētkus. Lai skan katrā mājā un lai mēs piepildām to ar tiešām veselīgām lietām. Atā! Atā, mīļie!